Cauri Lubānai tek Aiviekste, vienīgā upe, kas iztek no Latvijas lielākā ezera Lubāna. Bet pašā Lubānas sirdī, Lubānas novada amatnieku centrā, ik vienu laipni sagaida aromātisko un ārstniecisko pirts zāļu paklāju audēja Katrīna Valaine. Aušanas prasmes Katrīnai iemācījusi mamma, un tieši mamma bija tā, kura radīja pirmo pirts zāļu paklāju. Mamma bija tā, kas pirmā pamēģināja, viņa auda, un ienāca viens klients vienkārši amatnieku centrā. Un viņš arī sagribēja paklāju uzreiz. Nu, viņiem ir aromāts, un viņi arī nav mūžīgi, bet viņi nav arī vienreizēji. Jo ļoti daudziem liekas, ka viņi ir vienreizēji, bet nē, būtībā tas ir apmēram pusgads, kamēr viņš izdod aromātu. Bet arī tas ir, ja ļoti aktīvi lieto. Man ir vismīļākie laikam augi, man ļoti patīk aust, kad ir ziedošas ugunspuķes un ziedošas vīgriezes. Un tad es tādus ļoti daudz taisu, jo viņi ir ļoti skaisti un arī cilvēkiem patīk, ja ir ziedi un vairāk krāsas ne tikai. Un tagad viņi ir ļoti zaļi, bet tad, kad ir jūlnija beigas jau, tad viņi ir ļoti raibi īstenībā. Tas process nav tikai uzaušana, tur ir ļoti daudz pirms, tieši augu vākšana un ļoti daudz pēc. Šķēršļus jau atrast ir diezgan viegli. Bet tās iespējas īstenībā arī, man liekas, mūsdienās diezgan daudz jaunajiem uzņēmējiem. Viss kaut ko, ja, galvenais, ja pašam ir kaut kāds stimuls vai vēlme nedaudz vairāk padarboties, tad no, tā noteikti ir augļi. Vidzeme. Ceļš ved augšup.